Čau! Sestdiena pēc 2 nedēļām pēc plenēra. Pēdējā loksnīte jāattīsta. Saglabājusies vēl no plenēra filma Foma. Tāpat viss, ko mēs bildējām plenēra laikā. Ja? Mums kā vienmēr ir viss atzīmēts, ka te ir viena loksne palikusi puses vienādas, ja? Bet šeit speciāli atzīmēts, ka šeit ir neattīstīta loksne iekšā. Tātad tīstīsim pēdējo loksni. Viss kā parasti, melnais maisiņš. Liekam melno maisiņu. Melnajā maisiņā liksim iekšā visu kā vienmēr. Vispirms kasetīti un tad tanciņu. Pēc iepriekšējās šova vesels trīpa ar jautājumiņiem, kas un kā. Tā, tanciņš priekš man 8x10 ir standarta Jobo drum 2830. Tas ir Jobo konstrukcijas tanks. Viņai ir iespējas tīstīt 8x10 loksnes bez kādiem papildus tā teikt ievietojumiem, kā viņam ir tādas gropes, kur attiecīgi loksne, 2 loksnes ir iekšā, ja? Loksne var viena no vienas puses un otras no otras puses ievietojās un pašspriegošanos turās iekšā visu tīstīšanas procesu, nekrītot, nelīpot, nebraucot, ja? Tā kā ir daudz dažādas sistēmas, Jobo un vēl kādas 3-4, kur pēc vienāda principa, ka horizontāli ievietojot iekšā loksni un, var sakot, turoties iekšā, saliek ķīmija un pēc datiem, kas šeit ir rakstīts 100 ml. Ķīmijas pietiek, lai 2 loksnes pilnvērtīgi attīstītu. Tas nav tā laukuma, principā uz šito te tilpumu ir nepieciešams apmēram 200 ml šķidrumu, lai ķīmiskās vielas ietilpības varētu attīstīt pilnvērtīgi 2 loksnes 8x10. Tāpēc es lietoju nevis tā, kā te rakstīts 100, bet 200. Tā, lādēsim iekšā. Tie ir tādi sīkuma nianses, ko tu saproti praktiskajā darbā, ja, kad tu aprēķini, cik nepieciešams ķīmijas, lai attīstītu noteiktas kvadratūras no apjoma materiālu. Konkrēti te ir 2 būs iekšā. Pēc visiem datiem ievietojās 2 loksnes, tātad 2A4 laukums, izrēķinot laukumu kvadrātcentimetros, tu uzzini, cik nepieciešams ķīmijas, lai konkrētas vielas ietilpības, lai apstrādātu, pilnvērtīgi apstrādātu konkrēto materiālu apjomu. Tā tu konstatē, ka īstenībā ar 100 ml ir pa īsu. Ka vajag vismaz kaut kādas 150 uz augšām līdz 200 ml šķidrumu, lai pilnvērtīgi attīstītu. Kaut gan uz tanka ir rakstīts, ka tur priekš tādām loksnēm pietiks ar 100. Tas vienkārši ir šķidrums, šķidrumu tādu daudzumu, tu vari 100 apstrādāt loksni, bet ne ķīmijas. Ķīmija, tā teikt, ka 200 vajadzīgs. Tā, lādējam tā tad iekšā. Tururu. Tā, kur mums te ir? Jā, loksnīte mums ir iekšā. Pēdējā, pēc maniem aprēķiniem, šitā ir pēdējā uzbildētā posms plenērā. Es īsti nezinu, kas tur ir virsū, bet man ir nojauta, ka tur ir viens no tiem kadriem, kas man šķita visinteresantākais, tāds izaicinošākais. Bet to mēs redzēsim tikai pēc apstrādes. Cik bija liels apjoms nakts darba, praktiski visas tās bildes, ko es tur uzbildēju kaut kur no 11. vakarā līdz apmēram 5 no rīta. Publika jau tur bija tāda jau. Daži bija baigi safanojušies par pasākumu, par procesu. Citiem atkal tas likās baigi apnicīgi salīdzinot ar mūsdienām.
Nu, tad tur bija neliels stresiņš tādā ziņā. To jūt diezgan labi pēc bildēm. Tagad praktiski 90% bildes ir attīstītas, tātad negatīvi. Var ļoti labi salīdzināt, kā izskatās kadri, kas ir uz eksperimetra. Nu, uz Canon eksperimetra, ko es mēru gaismas ekspozīciju priekš lielā formāta, un kāds ir uz lielā formāta jau. Tā atšķirība ir tāda starp mūsdienu tehnoloģiju un to veco tehnoloģiju, nu, kas ir uz lielā formāta un lielās formāta specifika stāv, kad uz vecā ir tādas saspringtas, bieži vienmuļas nogurušas sejas tādas. Kā jūs redzat, arī daudzās vecās, teiksim, arī tanīs laikos, kaut kādā 20. gadsimta sākumā bildētos kadros, ja, cilvēki ir tādi nomocīti un tādi nedabīgi sastinguši. Viņi tur, pirmkārt, viņi ir ilgi nogaidījušies rindā, otrkārt, viņi varbūt ir strādājuši smagus darbus, viņiem tas viss jau līdz brošai, un tagad viņas vēl tur jābildē. Šeit es to, tā teikt, varu izbaudīt pilnā mērā, kad kadri, kas ir no eksponometra, tie ir tādi dzīvāki, jautrāki, brīvāki, un tie kadri, kas ir no 8x10 no lielāka, kas prasa ievērojami lielāku laiku un koncentrēšanos no cilvēkiem. Viņi ir tādi nomocīti, tādi. Protams, ir cilvēki, kur ir ļoti gatavojušies, un viņi ir briesmīgi apzinīgi. Viņi tādu sevi jau zina, kā pasniegt, un zina, ka viņš izskatīsies tur ar apnicīgu ģīmi. Nu, viņš cenšas no tā izbeigt. Bet, teiksim, kaut kādi cilvēki, kuri to nav saskārušies vai vienkārši tur nonākuši nejauši, ja, nu, viņam izteikti tādas fejas, kad tu no manīm atsiesies, it kā es viņu tur būtu aicinājis, ja. Bet, nu, tas tā ir, jā. Ok, tā, mēs esam ienlādējuši. Loksne mūsējā ir tankā. Pārbaudam, vai mums nav otrā pusē vēl kaut kas, kaut gan nebūtu jābūt. Nē, otrā pusē mums nekā nav. Tātad kasete ir tiešām tukša, jā. Mēs esam visas ielādējuši, cik mēs bijām uzbildējuši. Tā, nu viss, ņemam ārā, skatāmies. Izskatās, ka Rīgā tās būs lietas pamatīgas vai pat negaiss. Jā, tukšs. Izvelkam. Notīram, redz, varam taisīt ciet. Abas puses tukšas, ja. Baltās puses, tātad, ka lādēs iekšā, tad arī būs baltās puses, uzbildētā ir melnā puse vienmēr. Kā uzbildē, apgriež šīberi, šitā otrādīgi, ja. Un tad ir melns. Balts, tas nozīmē vai nu tukšs, vai nu neuzbildēt loksni. Turpinājums pēc brīža. Bet cik laiks ir ļoti sutīgs, tad es parasti strādāju, ja es strādāju mazajā savā laboratorijā, tad es strādāju pie vaļā loga. Tā, te ir mana attīstāmā mašīna, pat cik es esmu 11 gadus nostrādājis ar Jobo sistēmu. Tas ir visādiem Jobo drum sistēmām. Tas ir principā visas Jobo iekārtas, kas ir, viņām ir tikai viena funkcija. Viņas termostatē, tas ir uztur pastāvīgi temperatūru šķidrumos. Ja tev to var izdarīt pavisam vienkārši, nopērkot tādu vannīti, es nezinu, pa piečuku un priekš ūdens un uztaisot šitādus te riteņus. Jā. Gaļas dēlis pa pāris eiro, riteņi katri pa pāris eiro. Nu, kopā Jobo mašīna, kura maksā kaut kādas, skatos, 4-5 tūkstoši, pārdesmit, 11 eiro robežās sanāk. Tā, tūlītās ķersimies pie apstrādes procesa. Tā, tūlītās atnesīsim ķīmīti patās.
Pirmais ieliesim ūdeni vajadzīgā temperatūrā. To jūs saprotat, kā ūdeni ielēja, ja? Mums ir darba temperatūra 21 grāds, tad mums termostatējamai vannai jābūt ir arī 21 grāds, 21-22 grādi. Temperatūras stabilizācijas vannīte, ja? Te ir mums ritenteļi, uz kuriem griežās tanks. Paskatāmies, kas mums te ir ķīmija, jā, mums vajadzīgās temperatūrās. Pirmais, kā jau es teicu, man ir priekšskalošana. Priekšskalošana, tas ir pirms visa procesa. Tas nozīmē, ka tās laikā tiek samērcēta un vienmērīgi sabriedināta emulsija no filmas, ja tā ir bišķi pastāvējusi vai glabāt neskaidros apsi kaut kādos apstākļos. Nezinu, vai ir pārkaltusi vai nevienmērīgi sakaltus. Ar priekšskalošanu mēs izdarām divas lietas. Pirmkārt, samērcējam emulsiju, lai viņi vienmērīgi sabriest. Otrkārt, mēs izskalojam ārā pretioreolu slāni, kas šāda tipa vecajām filmām ir diezgan gan foma, gan kādreiz Krievu kaut kādas biezās 250. Viņš ļoti biezs un piesārņo ķīmiju diezgan pamatīgi. Ja jūs izmantojat reģenerāciju pēc tam, ir procesi, kur ķīmija netiek izmantot vienreiz, bet nepārtraukti tiek izmantot, pieliekot papildus reģenerācijas devas. Tad tās pēc tam pienesās to pretioreolu slāni un viņi var banāli sapūst tur. Tātad pirmais viss ir priekšskalošana. Attiecīgi mēs ielējam ūdentiņu parasto apmēram 200 ml. Jā, aiztaisam ciet. Un tagad mēs izvelkam savu mīļo telefoniņu, atrodam viņā vajadzīgo softu attīstīšanas. Tā, džingsis vai ne? Attiecīgi uzliekam telefonu aero režīmā, lai neviens mums netraucē. Atrodam vajadzīgo sev programmatūru. Programmatūra ir visai interesanti. Viņa ir domāta kaut kādai kulinārijai, bet ļoti labi noderīja filmu tīstīšanai. Ja? Tu vari salikt te 6 dažādus pulksteņus. Tad pirmā priekšskalošana mums būs no tā brīža, ka mēs apgāžam to tanku. Ja? Tad 2 minūtes un aiziet. Hop. Šitā te 2 minūtes griežam, lai emulsija vienmērīgi sabriest un lai izskalojās pretioreolu slānis. Es parasti daru tā, ka es nomainu pa vidu ūdeni, lai divreiz tiek izskalots tas pretioreolu slānis, bet emulsija tāpat tās sabriest vienmērīgi. Tas man ir, teiksim, no tā laika, ka es masveidā tīstīju E6, tas ir krāsainais negatīvs, E6 krāsainais pozitīvs un C41 krāsainais negatīvs, ka nebija skaidrs, kur tās filmas ir mētājušās, cik ilgi viņas tur ir kaut kādās Āfrikas ceļojumos gulējušas somās kaut kādās. Tā. Jā, skaists zaļais mums te ir. Zaļais pretioreolu slānis. Vēlreiz, jā. Pielējam. Hopā. Un vēl minūtīti. Redziet, rotācija. Tas nozīmē, ka ķīmija tagad vienmērīgi skalojās gar materiālu. Es noteikti pātrināšu vai pagriezīšu šito te, ko jūs skatīsieties tur, ka es vienkārši griežu tanku, ja? Lai jūs saprastu vienkārši secību, kas un kāpēc notiek. Teiksim, tankā, redzat, ir te tāds iespiedums, ja? Redz, pagājušas 2 minūtes. Viņš signalizē, ka ir 2 minūtes pagājušas. Tankā tiek iespiests iekšā slūžu vārti. Tas ir, lai izbēgtu burbuļu rašanos uz, tā teikt, neliels vakums. Es domāju, būs diezgan, ja. Būs samircis un
noskalojies iespēju robežās nost. Tā, tas bija pirmais darbs pirms procesa, ja? Vienkārši emulsijas sabriešanai un pretreālu slāņu noskalošanai. Nu, tagad varam ķerties pie pirmās ķīmijas. Skatāmies, jā, ķīmija mums vajadzīgā temperatūrā. Noskalojam un lejam iekšā pirmo attīstītāju. Tā. Kamēr tanks ir vertikāli, nekādi procesi nenotiek. Ja? Tas notiek tikai tajā brīdī, kad tā uzliekam vāku, aizspiežam ciet. Tas notiek tajā brīdī tikai, kad mēs apgāžam tanku. Tātad, no brīža, kad izdarām šitā, tad process aiziet un process aiziet. Un tā, griežam tagad noteikto minūšu skaitu. Tas ir attīstītājs, ja? Visu laiku tanks stabilizējās 21 grāda temperatūras ūdenī, ūdens vannā. Pat, teiksim, ja ir telpā augsts vai karsts, izejot no tā, kā ir tā stabilizējošā vanna, tad arī tankā puslīdz tāda pati temperatūra ir. Redz, šitā. Nu jā, nu tagad garš tā teikt minūšu skaits, kas ir paredzēts pēc apstrādes, jā. To es noteikti varētu arī izgriezt ārā, lai jums nav garlaicīgi, vai arī ko pastāst par apstrādes šķidrumiem. Tātad priekš konkrētās FOMAS filmas, FOMAS 100 8x10, manā skatījumā viss universālākais ir parasts Kodak HC110 attīstītāju koncentrāts. Kaut gan pati FOMA it kā papīros viņu nemin, nu, bet principā tas ir standarta gadu desmitiem izstrādāts Kodak attīstītājs, kur ļoti labi tīsta praktiski visas Kodak un visādi citādi ražotāju melnbaltās filmas. Viņš universāls ir gan klasiskām emulsijām, gan arī jaunajām ar visādiem plakaniem, tur graudiem un tādiem T-veida graudiem. Tam viņš ir universāls. Un es konstatēju, ka viņš arī ir universālākais priekš jebkāda materiāla vecuma. Tur bišķi jūtīgāk, mazjūtīgāks, pakaltuši, nepakaltuši. Konkrēti šeit ir tā teikt šķaidījums 1:48. Tas nozīmē, ka viņš salīdzinoši izlīdzināts ir tas rezultāts. Bet tādā pašā laikā arī diezgan labi izstrādā melnos un tā teikt, smuki, diezgan blīvi apstrādāts materiāls sanāk. Bet tādā pašā laikā neaizsists. Apstrādes temperatūra ir 21 grāds. Tas tā apmēram standartā priekš FOMAS filmām. Priekš melnbaltās filmas parasti ir 20 līdz 22 grādi. Tas ir optimālais apstrādes temperatūra. Protams, ir tādi, kas tīsta ilgi un tīsta kaut kādos tur 16, 18 grādos, vai arī ir tādi, kuri tīsta arī karstos apstākļos kaut kādos 23, 24. Nu, tur jau ir ekstrēmi. Melnbalta emulsija, želantīna, viņi ir diezgan tāda, ir iespēja noplaucēt emulsiju. Jau pie kaut kādiem 27, 28 grādiem emulsija var noplūst nost. Gadās tā, kā Robertam Kapam, piemēram, ar slaveno izsēšanos Normandijā. Kā zināms, tas materiāls, ko mēs zinām par Normandiju, viņš nav uzņemts Normandijā 44. gadā, viņš ir uzņemts Anglijā. Oriģināli filmas, kuras tika uzņemtas, kapas filmas, viņas tika pilnīgi nejauši sakritības apstākļos, viņas tika noplaucētas nost, emulsija nogāja nost. Dēļ pārāk augstas attīstīšanas temperatūras. Protams, modernajās filmas, tās, kas ir domātas krāsainiem procesiem, visādiem C41,
Vai E6, ja tām darba temperatūra ir 38 grādi, tas ir karstie procesi. Tas attiecīgi nozīmē, ka viņi ir stipri ātrāki. Var cikot, filmas pašas ir domātas ievērojami karstākai ķīmijai un žāvēšanai jau oriģināli mašīnā iekšā. Tur nāk ārā diezgan pamatīgi dvinga no ātras žūstošas ķīmijas. Mašīna apstrādes procesiem domāts. Tanī skaitā arī tāda dīvaina melnbalta filma, kas domāta apstrādēt C41 procesē kā XP2. Tur. Un vēl, man liekas, vēl kaut kādas. Es jau esmu aizmirst. Es, principā, ar tādām neesmu nodarbojies gadus 20. Tās vienkārši neuzskatu par melnbaltām filmām. Bet klasiski melnbalta filma ir sastāv no ķimenu, no reaktīviem, kas ir vislabāk strādā 19 līdz 22 grādi temperatūrā. Mēs šitā sēžam un rulējam tā filozofiski. Izjūtam roku procesu, kā mūsu loksni tur baigi braukā tagad. Pirmais tas ir attīstītais, pēc tam nākamais mums nāks stopvanna. Tas ir apstādinošais šķidrums, ja lieto ātros procesus, īsos ātros procesus, kas ļoti intensīvi attīst, tad stops ir etiķis šķidrums, principā skāba vide, ja, kas aptur attīstītāju darbību. Konkrētā mūsu apstākļos izmantoja vienkārši etiķi, pārtiks etiķi. Kaut kāda, kas mums ir 9%, viņi sašķaida tur, lai vienkārši ūdens būtu tāds paskāps. Paprovē vai paskāps ir, tad nozīmē, stāvs būs labs. To mēs uzreiz ieliesim iekšā pēc tā, kad mums beigsies uz kādu minūti, pēc tā, kad mums beigsies tīstīšana, kad mēs gribēsim tīstīšanu apturēt momentāli tīstīšanas procesus. Šodien solīju negaisu, bet izņemot sutu nekādu lietu nemanu. Kaut gan pašam, protams, interesanti, ko es tur esmu. Kas ir palikusi pēdējā loksne, vai tiešām ir sanācis tā, kā es gribēju. Būs laba, es jau nojaušu. Visā gadījumā pēc to, ko es redzēju no eksponometra, var dzīvot attēlu, tur būs labs kadrs. Labs. Kā parasti, pēdējais viens no vislabākajiem. Kājas pat pieklusušas, kā jau Rīgā te ir. Kāju sērga, kaut kāds klusums, šīs pirms vētras klusē. Kolēģi šito te sauc par gurķa rulēšanu. Ar ko tu nodarbojies? Tā gurķa rulē. Tas ir tanka griešana nozīmē. Man te mazā portreta studija, tad ērti var nodarboties ar mazām tīstīšanām. Forši atver logu, skaties ārā un gurķi rulē tikai pamat acis uz telefonu, kurā salikti procesi. Jā, šitā jau cik 40, principā 50 gadus kaut kur. Es pats pastāvīgi sāku kaut ko tīstīt no kaut kāda, principā no pirmās klases, no kaut kādas 6-7 gadu vecuma. Tad pēdējos 50 gadus. Es ar šito nodarbojos. No savu sāku mājās, klases biedriem. Protams, māte tēvs. Māte man profesionāls fotogrāfs. Sibīrijā mācījās ārodu no izsūtītiem Pēterburgas fotomeistariem. Sāka ar laborantu, beidz ar fotogrāfu. Atgriezās Latvijā, protams. Te šis bizness bija diezgan pamatīgi sadalīts. Tāds viņš ir arī, principā, šodien diezgan sadalīts. Gribat ielausties profesionālā foto jomā, tas pirmkārt ir ārkārtīgi liels mārketings un reputācija. Iemaņas ir fotogrāfa darbā nav noteicošais. Profesionāla fotogrāfa darbā ir pirmais ir mārketings, otrkārt ir reputācija un publiskās attiecības. Un tikai kaut kādi 5% ir iemaņas, ko jūs zinat. Kurus jūs varat apgūt, nezinu, mūsdienās YouTube.
Tad māmiņa pēc atgriešanās no Sibīrijas nebija vairs nenodarbojās ar fotografiju profesionāli vairāk. Viņa aizgāja pilnīgi pa citu jomu. Tik daudz, lai parādītu man tehniskās lietas un parādītu, kas no kā rodās. Tik daudz viņiem abiem, gan mātei, gan tēvam bija pacietības, bet vēlmes. Un tā es arī apgūtu tās tehniskās lietas. Un pēc tam, protams, bija mācības dažādās Rīgas un Padomju Savienības fotomācību iestādēs. Tādās tur sāku ar 3.4. profeņu, kas tagad ir stila un modes tehnikums. Pimanta Adlera un Jāņa Eiduka. Un tad Rīgas foto bišķi pastrādāja. Teiksim, tā tehniskās iemaņas apguva. Tur bija tāds frukts, Napoleons, Kariznos saucās. Un beigās, pēc 3.4. laikam bija vēl kopā kaut kādas 4-5 skolas. Dažādas, kur tika apgūti gan tehniskie fotoprocesi, tā teikt, dažādām industriālām vajadzībām iespiestās plātes, visādas citādas tehnoloģijas. Tās, kas tagad mūsdienās ir modē drausmīgi zemā līmenī. Tā teikt, brāķu veidā ir modē savā laikā, padomju laikā. Tas bija viens no tehniskās fotografijas paveidi. Tur dažādas kolodija procesi un līdzīgi. Cinkogrāfijas un tādas lietas, kur foto procesu izmanto kā vienu no vienkārši negatīvu radīšanas procesiem un tālāk dedzina cinka platēs visādus grafiskus elementus. Sietspiedēji izmantot tehniskās fotogrāfijas negatīvus un tādas priekš tādas vēl. Un tad, protams, bija vēl visādas citas. Teiksim, Baltkrievijā savā laikā tika apgūta fotožurnalistika. Tāds jautrs laiks bija. Tur man specialitāte saucās, kā tas ir, rajona un novadu avīžu fotokorespondents un bildredaktors. Un tad, protams, ilgi gadu reklāmā, kopš 80. gadu. Kopš 86. gada, principā. Sāku strādāt fotocentrā. Izdevniecība Liesma tas bija. Izdevniecībai Liesmai bija fotocentrs, kura veica pilnu procesa, tā teikt, fotoservisu. Tas ir tur gan paši fotografēja, bildēja, gan arī fotoprocesus. Tas ir apstrādāja krāsainās filmas E6 un C41. Vienīgā vieta Latvijā tāda tobrīd bija. Paši uzņēmām Kodak un Fuji diapozitīvus, negatīvus un paši arī apstrādājām. Mums bija apstrādes mašīna tāda liela. Tāda mucas veida, praktiski šitāds pats. Kāpēc es zinu, ka šitas ir pilnīgs viss tas pats, kas džobo pa 5,000? Tāpēc, ka arī mašīna, kur maksāja 35,000, bija tikai 200 litra muca, kur uzturēja temperatūru precīzi līdz 10 grādu desmitdaļai ūdenim, kas tur bija iekšā, un viss, viņi vairāk citi neko nedarīja. Un klāt bija motoriņi, kas te grieza, nevis tikai ar roku griežu tanku, ja, bet tāds motoriņš, ko tu uzmauc virsā, viņš grieza tanku. Tāds fena lieluma motors. Tā, redz. Attīstīšanās mums ir beigusies un pērkona lietas mums tur sākās. Tā. Tā, stopiņš minūtīte. Habā. Iegāžam. Aiztaisām, iespiežam un aiziet minūtīte. Minūtočkā. Etiķis, tas, ko es teicu, etiķis šķidrums. Principā skāba vide, jā, stopers.
domāts attīstīšanas process apturēšanai momentālai. Ārā redz, kāds negaiss valkās, kāds jau nu baigais. Jā. Nu, un tagad mēs esam tikuši faktiski līdz pēdējam punktam, kas ir fiksāža. Fiksāža mums ir 4 minūtes. 4 minūtes fiksāža. Un ārā negaiss jau sāksies tulīt. Līdz negaisam būsim paspējuši attīstīt pēdējo loksni. No aiz loga mums jau pirmās negaisa lāsas. Skaisti. Pēdējās 2 minūtes procesā mums ir līstošu lietu aiz logus. Forši. Veldze vismaz kaut kāda. Kur skaisti, ne? Zibeņi, pērkoņi. Eksotiski. Un šitā forši relaksējuši. Sēdi tu pie vaļā loga ar skatu uz purciemu, bet dārsciemu un tīsti savas lielās 8x10 loksnes. Vau, tāls pērkons. Nu, re, mums arī savs pērkons. Viss nofiksējies. Process ir principā nobeidzies. Fiksāžu es bišķi pataupīšu, ja nu man pēkšņi sagribās. Fiksāža vienīgais, kas ir šeit otrais izmantojams. Tas ir atkārtot izmantojams. Viņu var reģenerēt un izmantot daudz reizes. Tā, fiksāžu šeit. Nu, un skalošana pēdējā. Pēdējā skalošana. Principā process jau ir cauri, ja. Pēc fiksāžas mēs jau varam būt ziņkārīgi un vērt vaļā tanku, skatīties, kas mums tur iekšā ir. Bet būsim pacietīgi vēl kaut kādas pēdējās pāris minūtes, kad, nu, lai bišķi izskalojās sākumā. Kopumā es skaloju 5 minūtes. Protams, ne lietus ūdenī, bet krāna ūdenī. Oi, ku forši līst. Veldze zemē. Nu, ko būsim baigi nepacietīgi, ja tā fiksāža būs minūtes sākumā paskalojusies ārā. Ieliesim vēl. Pēc tam nesīšu tālāk uz tekošu ūdeni skalot, ja? Vēl paskalosim. Forši jau gaiši sāk palikt jau. Un vēsāks laiks, patīkami, dzestrs. Zibens, pērkons kur. Kāds skaists pērkons Rīgā. Dārzciemā pērkons un lietus līst. Un es te tīstu nakts mistērijas kadrus. Nu, taisam vaļā, jā? Habā, no Popes. Skatāmies, kas mums tur ir. Jā! Ir sovēri. Jūs jau neredzat, bet kadrs ir tāds, kā es gribēju. Es pēc tam parādīšu. Soverīgi. Visiem acis vaļā, visi redzami. Vau! Ir tāds, kāds es gribēju. Nu, forši, no. Tagad tikai atliek daskalot. Nu, ar to mēs varētu beigt, ne? Pēc tam es pievienošu noskanēto kadru. Forši. Tātad vēl 3 minūtes jāskalo. 3 minūtes jāskalo, lai pilnībā filma būtu gatava. Tīstīšanas process cauri, atliek skalošana. To es nesīšu prom, to jūs saprotat, ja? Līdz ar to es domāju, Popes 8x10 epopeju var uzskatīt par slēgtu. Tālāk septembrī būs kaut kas super. Visi kadri ir vienkārši fantastiski.
Man ļoti patika. Tā, var teikt, ka viss arī cauri, tagad tikai jānovāc, viss ir. Šitanis standartā parasti visādas meistarklases mazajiem audzēkņiem pasniedzu, kuri vēlās apgūt lielformāta procesus un lielformāta bildēšanu. Gribat, varat kādreiz pieteikties. Uz rudeni parasti sākās. Var pieteikties gan uz vienu nodarbību, gan uz kādām 3. Tajā laikā gan iemācās bildēt uz lieliem formātiem, gan arī apstrādāt. Pasākums ekskluzīvs, nav no lētajiem, bet iemaņas ekskluzīvas. Citur jūs Latvijā neapgūsiet tādas lietas. Ja nav vienīgi pie pāris kolēģiem vai vasaras pasākumos. Bet es tā teikt iemācu no paša bildēšanas procesa līdz apstrādēji. Parasti līdz 5 audzēkņiem. Var arī uz individuālām nodarbībām pieteikties. Tas ir bišķi dārgāk, bet bez konkurences no citu puses. To mēs arī slēdam. Čau! Filmas uztīstības, lietas sagaidīts vakarā. Diena pavadīta labi.